Re, viss ēters ir te! No nākamā gada aprīļa depozīta iepakojuma sistēmas pārvaldnieks uzņēmums Dio plāno celt depozīta sistēmas dalības maksu dzērienu ražotājiem un importētājiem. Tas nozīmē, ka pieaugušās izmaksas dzērienu ražotāji varētu pārcelt uz patērētāju makiem, norāda Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā. Taču ietekme nebūs liela. Plašāk Iļa Kozins. Pērkot dzērienus, mēs maksājam depozīta maksu. Šo naudu var atgūt, nododot tukšās pudeles pārstrādē. Taču nebūtne visi to dara. Līdz ar to depozīta sistēmā uzkrājas nauda. Sistēmas pirmajā gadā šis bija svarīgs ienākuma avots sistēmas uzturēšanai, līdzās dzērienu ražotāju maksai par dalību sistēmā un ieņēmumiem no materiālu pārdošanas. Taču nākamgad nodotā iepakojuma apjoms varētu sasniegt pat 88%. Un tas nozīmē mazāk naudas sistēmas uzturēšanai. Sistēmā tiks atgriezts vairāk iepakojumu. Attiecīgi operātori ieņēmumi no tās depozīta maksas, ko veido tad maksa par sistēmā neatgrieztajiem iepakojumiem, samazināsies. Paliks mazāk šā ieņēmuma daļa. Ja? Un attiecīgi tad šī izmaksa daļa ir jākompensē ar ražotāju un importētāju, jeb iepakotāju dalības maksā. Bet pudelē maksas kāpums pat nesasniegs 1 centu. Nedaudz lielāks kāpums būs par katru krāsaino PET pudele, no mazāk kā 1 centa līdz gandrīz 3 centiem par vienību. Stikla pudelēm no 1 līdz 4 centiem par pudele, savukārt universāla dizaina stikla pudelēm no 2 līdz 8 centiem par vienību. Tirgotājiem te maskas mainās. Dārgāk būs tikai tiem tirgotājiem, kas paši iepērk dzērienus pa taisno, tas ir importē. Nu, un lielai daļai tirgotāju ir tādi savi dzērieni, kurus viņi iepērk pa taisno no importētājiem. Savukārt izmaksās, tas atsauksies uz pircējiem. Tā kā šeit katrā ziņā jāņem vairāk katra konkrētā iepakojuma veids un konkrētās izmaksas, bet mēs šobrīd sagaidām, ka tam nebūs ļoti liels iespējas uz galu lietotājiem. Uzņēmumā depozīta iepakojuma operators norāda, ka ražotāju un importētāju dalības maksas pieaugums ir saistīts arī ar inflāciju. Iļija Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.